Superlīga ir viens vārdars brūlēs ar tišņiks, kas ir tos taisni. Viņš arī ir vertikati, lai jau stūrīti spīt, tipa zaļš, ja pārlec uz YouTube. Tik līdz ko nogrūp, viņa reiz tā viņa filmēšanas programma parāda, ka neiet YouTube.
Rezultāts 8-8. Thank you.
Oh!
Rezultāts 15-14 saldus komandas labā. Pēc pirmās ceturtdaļas. Thank you.
Rezultāts 24-25. Saldus komandas labā. Thank you.
31, 24, saldus komandas labā.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
45, 37. Ķekavs komandas labā. Thank you.
54-42, ķeka uz komandas labā. Oh!
Rezultāts 57-48, Ķēkavas komandas labā. Thank you.
63, 55. Čeka uz komandu slabā. Thank you.
68, 59, Ķekavas komandas labā. Ja, mazliet.
Tak má spela Ventspils.